Padomos. Es esmu stilista Evija Briede, un šodien uzzināsim gudrības, kā iepirkties izpārdošanu laikā. Vislabākais izpārdošanu laikā ir tas, ka par pievilcīgu cenu jūs varat iegādāties savai garderobai must-have lietas, kam iepriekš esat taupījuši līdzekļus. Galvenais ir nekrist kārdinājumā un nepirkt visu pēc kārtas, jo cena ir pievilcīga. Lielās atlaides dēļ parasti rodas doma, gan jau kādreiz noderēs, bet visiem ir zināms, ka šie impulsīvie pirkumi parasti iesēž skapī un tā arī netiek uzvilkti. Pirms iepirkšanās visprātīgākais būtu veikt savas garderobas revīziju un sastādīt sarakstu ar nepieciešamajām lietām, pēc kuru iegādes jums krietni atvieglotos garderobas komplektēšanu. Ir lietas, ar kur iegādies nekad nekļūdīsieties. Kā piemēram, mazā melnā vakarklētiņa, kas derēs jebkuram saviesīgam pasākumam. Vērtīgs ieguldījums vienmēr būs klasiska žakete, kā arī melnas bikses ar bukti, kas vizuāli slaidinās un pagarinās. Jebkurā sezonā droši var iegādēties klasisku baltu blūzi kā nežodošu vērtību, kā arī zilas džinsas. Lieti noderēs arī dabīgās ādas izstrādājumi, vienalga tā ir somiņa, cimdi vai arī jaka. Noteikti pievērsiet uzmanību ar izstrādājumu kvalitātei, izvērtējiet, kādēļ šī cena ir tik ļoti pazemināta. Ieguvēji noteikti būsiet, ja izvēlēsieties pēdējo izmēru vai pagājušās sezonas atlikumu. Veiksmīgus un pārdomāts jums pirkumus! Atām!